Laizānu ģimene Viku adoptēja pirms nepilna gada. Viņi nosprieda, ja jau viņa labradors Kodijs ir tik laimīgs suns, kāpēc gan viņi nevarētu vēl kādu padarīt tikpat laimīgu, dodot tam mājas un savu mīlestību. Taču viss izrādījās daudz grūtāk, jo pretēji patvērsmes darbinieku brīdinājumiem viņi izvēlējās palīdzēt sunim ar smagu raksturu. When it gets hard. Doma, ka mājās varētu ienākt vēl kāds suns, radās pavisam spontāni. Laizānu ģimene mūsu raidījumā izdzirdēja stāstu par Talsu patvērsmē nonākušo Betiņu. Viņus līdz sirds dziļumiem aizkustināja suņuka dzīves stāsts. Jau nākamajā dienā tika pieņemts lēmums, ka Betiņu ir jāadoptē, taču kāds viņus bija jau apsteidzis. Ar to jau nepietika, ja jau mamma ir teikusi, ka tādu sunītu var paņemt, tad aši jāsameklē kāds cits vietā. So you can keep... Gunta izvirzīja divus svarīgus noteikumus suņu adopcijai. Sunim ir jābūt draudzīgam gan ar bērniem, gan citiem ķepaņiem. Mājās taču ir Kodijs, un bieži ciemos ierodas arī mammas suns Otis. Satiekot Viku pirmo reizi, ģimenei uzreiz bija skaidrs – tas ir mūsu suns. Patvērsmes darbinieki par to nebija tik pārliecināti. Viņi šaubījās, vai Gunta un viņas bērni tiks galā ar Viku. Vairākas nedēļas Laizānu ģimene Viku apciemoja patvērsmē. Devās kopīgās pastaigās, veda viņai kārumus, taču suņuks interesi par viņiem neizrādīja. Vika ir dzimusi patvērsmē, un tur arī nodzīvoja sava mūža pirmo gadu. Patvērsmes būri viņa uzskatīja par savām mājām. Viņa nebija radusi pie cilvēka glāstiem un mīlestības. Ņemot vērā to, ka es strādāju ar bērniem, un es zinu, kā ir, kad bērnam aizbrauc mammu un nebrauc, vai viņš ir pamests un viņam gribās uz mājām. Es domāju, nekad lai nebūtu situācija, kad es paņemšu suni, un pēc tam būs jāved viņš atpakaļ uz patvērsmi. Es teicu, mēs pastaigāsim te tik ilgi, kamēr mēs sapratīsim, vai mēs viņai deram vai nedaram par saimniekiem. Patvērsmē ģimenei ieteica Viku uzreiz neadoptēt, bet gan dot tai pagaidu mājas. Bija cerības, ka atrašanās pilnīgi citā vidē Viku varētu pozitīvi ietekmēt, un viņa kļūtu draudzīgāka. Tam, kas notika otrajā dienā pēc suņuka atvešanas, gatavs nebija neviens. Vika sakoda Guntas paziņu. Lai gan visi saprata, ka suni īsti vainot nevar, jo cilvēks Vikai bija pieliecies daudz par tuvu. Sajūtas tāpat nebija patīkamas. Šis atgadījums bija kā lūzumpunkts Vikas un Laizānu ģimenes attiecībās. Gunta saprata, ka ir jārīkojas radikāli. Lai Vika varētu palikt ģimenē, ir jāiesaista speciālisti. Mēs atļāvām viņai adaptēties. Mēs sapratām, ka viņai viss ir jauns. Putekļu sūcē viņa nepazīst, veļas mašīnu viņa nepazīst. Ja trauku mašīnas troksnes viņa uzreiz ir stresā, jebkur pārvietošanās ar slotu, vai ar kādu priekšmetu, viņa muka no visa. Viņa muka un slēpās. Jā? Viņai tas viss bija svešs un jauns. Nu, šobrīd viņa, protams, sāk parādīt no sevis to, ko sunim vajadzētu no sevis parādīt. Viņa nebaidās, ja kāds iet garām, viņa nelēc augšā un nemēģina mukt. Viņa guļ savu diendus pilnīgi mierīgi. Nu, tā kā viņa tagad sāk atvērties un viņa priecājās skrien pretī. Laizāna apzinās, ka noiets ļoti grūts ceļš. Šobrīd par to ir liels gandarījums. Mēs gribējām kādam palīdzēt. Var nopirkt dārgu suni, skaistu suni, mums viens ir mīļots. Un tā kā bērni bija par, un viņi saprata to, ka būs jārūpējās par to suni, tad tas, kas ir paņemts, tas ir mūsējais. Ja bērni neklaus, viņus jau neviens nedod kaut kur pāraudzināt. So you can keep...